Dzīves un vai sadzīves rakstura problēmas. Ikdienā ar šiem jauniešiem strādā, iesaistot dažādos projektos, sporta aktivitātēs, semināros, nometnēs, radošajās darbnīcās, izglītojot viņus veselības, sociālajā un kultūras jomā, motivējot tālākai izglītībai un darba meklējumiem. Un daudziem no jauniešiem ir nepieciešams papildus atbalsts, gan psihoemocionāls, gan praktisks, un esmu pārliecināts, ka palīdzēsim LV cenšus jauniešus nodrošināt ar dažādu veidu terapijām, ko vecāki paši nevar atļauties, kā arī pastāvīgu mentoringu. Sveiki, Ilze! Sveiki, sveiki! Prieks un gods būt studijā! Prieks un gods jums palīdzēt. Nu, ja jau nosaukums palīdzēsim LV, tad uzreiz pilnīgi skaidrs, ka kaut kādā veidā mums jums ir jāpalīdz. Kādi ir tavi novērojumi? Kas ir šobrīd lielākie jauniešu izaicinājumi mūsdienās? Nu, patiesībā to izaicinājumu ir diezgan daudz. Nu, pirmām kārtām man šķiet, ka jaunieši brīžiem bieži vien jūtas nu, tādi nesaprasti, neuzklausīti. Gan no ģimenes puses, gan apkārtējo vidas, skola, ikdiena un tie lielāki izaicinājumi varbūt arī tādi, nu, gan trauksme, gan stress, kas mums ir visiem, bet jauniešiem, man liekas, viņš ir vēl papildus. Noteikti arī mēs esam saskāršies ar jauniešiem, kuri sev kaitē un nodar ļaunumu, paškaitējums. Tāpat arī suicidāls domas, ēšanas traucējumi. Viss, kas jauniešus mudina arī uz dažādām atkarībām noteikti. Nebaidz viegli prāt viņi to dara un izvēlas šādu, jo tā ir vieglāk, tā ir iespējams vieglāk kaut ko neredzēt, nesaskatīt savas problēmas, savas grūtības, savas vajadzības. Gan vecāki, gan sabiedrība baidās no pašu nespējas un nezināšanas, kā palīdzēt. Kā tu domā, kur un kā vecākiem vajadzētu veikt pirmos soļus, lai to savu nezināšanu pārvarētu? Man šķiet, noteikti nevajadzētu baidīties, kautrēties, uzrunāt atbalstu, palīdzību no malas. Jo tas, ko mēs esam novērojuši, ir dažādi vecāki. Ir vecāki, kuri diemžēl nepievērš bērniem jauniešiem uzmanību, bet ir arī vecāki, kur teorētiski dzīvo pilnīgi normālā ģimenē un it kā viss ir kārtībā un viss notiek, taču un kaut kas tomēr noiet greizi, un pusauģi vecuma posms ir tāds, nu, viņš ir tāds īpatnējs, neviegli. Mums nevienam nav nācies saskarties ar teiksim, perfektu pusaudzi, un tas nemaz nav labi perfekts pusaudzis. Un es ieteiktu vecākiem tomēr, nu, pat nekautrēties, lūgt šo te atbalstu un palīdzību, vai tā ir kāda nevalstiska organizācija, vai varbūt arī kāds terapeits, jo visi tikai kopumā strādājot, gan vecāks ar sevi, gan arī jaunietis, gan ar sevi, gan ģimeni kopumā, tikai tādā veidā man šķiet var tikt pie tāda kārtīgi laba rezultāta. Jūs nodrošinat arī terapēti iespējas, un tas, ko es tik dzirdu no visām malām, ka terapēti mums pa maz jāstāv milzu garās rindās. Cik ilgi jaunietim jāgaida rindā, lai nonāktu terapijā? Nu, patiesībā, jā, rindas ir ļoti garas, taču mēs cenšamies pēc iespējas ātrāk nodrošināt šo te terapijas iespēju jaunietim. Mums ir ļoti laba sadarbība ar Rīgas Stradiņu universitātes psihosomatikas medicīnas un psihoterapijas klīniku, tāpat mākslu terapeitiem, un mēs cenšamies tad piesaistīt līdzekļus, lai mēs varētu šo te pakalpojumu nopirkt par naudu, kas ir arī īstenībā viens no mērķiem, kāpēc mēs esam kļuvuši par partneriem, lai mēs varētu ar visu jūsu atbalstu palīdzēt jauniešiem ātrāk nonākt pie šīs te terapijas, jo tā problēmas risinājums ir vajadzīgs uzreiz, ne jau pēc pusgada vai mēneša. Bet mums speciālistu pietiek? Nē, un vēlreiz nē. Un par to terapiju runājot, jaunieši labprāt paši dodas terapijā, vai tas nav uzreiz, nu, tā kā iepriekš uzstādīta diagnoze? Ir dažādi jaunieši, ir jaunieši, kuri vēršas pie mums tieši ar lūgumu, jāpalīdzēt viņiem sameklēt šo te terapētu piemērotāko. Un tad ir atkal otra puse, ir vecāki, kur uzskata, nē, manam jaunietim taču šis ir kārtībā, kāds terapēts, viņš taču nav slims.
Un ir tieši otrādi, kur arī jaunieši baidās no šīs sarunas, baidās atklāties, baidās varbūt, ka tiks pārāk dziļi atkal rakta kāda pagātnes negribēta varbūt emocija. Un tad mēs viņus tā lēnām iedrošinām, tāpēc arī viņi ir nonāk palīdzēsim LV un mēs strādājam gan grupās, gan tās ir grupu terapijas, gan dažādas aktivitātes, nodarbības, jau tev pieminētais sports, radošums un dažādi visā citādi viņus izglītojam tādā neformālā vidē, lai viņi lēnām saprastu un arī grupā ieraudzītu, ka varbūt, hei, Pētrīts, iet pie terapeita, kāpēc es to nevarētu pamēģināt. Vai var vērsties pēc palīdzības arī vecāki? Jā, mēs uzskatām vienmēr, ka noteikti ir arī visai ģimenei jāstrādā, kā jau es minēju iepriekš, vecākus mēs aicinām vērsties arī pie mums un strādāt kopīgi pie šīs kaut kādas jauniešu problēmas, vai bieži vien tā ir visa ģimenes problēma. Jā, arī vecākus mēs gaidām, taču bieži vien vecāki neizvēlas šo te ceļu. Un mēs strādājam arī ar diezgan tādu ģimenēm, no saucamajām sociālā riska ģimenēm, kuras no paudzes paudzē, diemžēl, manto šo te, tādu sociāli nelabvēlīgo fonu, pierodot to, ka var dzīvot uz pabalstiem, ka var dzīvot saņemot tikai kaut kādus labumus no valsts, un, manuprāt, mēs bieži vien to arī veicinām. Un tas bērns un jaunietis neko citu arī neredz. Viņš redz to, ka vecmāmiņa tā ir dzīvojis, viņa mamma tēts tā dzīvo, un viņš citu pieredzi nav redzējis. Un tādēļ mēs cenšamies viņam parādīt, ka var dzīvot arī nedaudz citādāk. Jo, piemēram, mums ir bijuši piemērs, atceros pašos pirmsākumos, ka bērns, mazs bērniņš, 5-gadīgs, viņš saka, kāpēc man zeķibiks būtu jālāpa, man sociālais dienas atnesīs nākošu nedēļu jaunas. Respektīvi, mēs audzinām jaunu tādu patērētāju paaudzi, un tas man šķiet ļoti, ļoti bēdīgi. Un tāpēc mēs mēģinām, cenšamies tiem jauniešiem iedot tādu citu pieredzi, ka viss ir īstenībā jau pašu spēkos un rokās. Cik daudz jauniešus jūs varat gada laikā, negribu teikt to vārdu apkalpot, bet cik daudz jauniešu var saņemt palīdzību? Man arī negribētos teikt, sniedzam pakalpojumu, bet lielos vilcienos tas ir tāds pakalpojums. Mēs laikam neesam veikuši tādu uzskaiti, bet tā regulāri pie mums apgrozās ap 100 jauniešu, kas gadu laikā saņem dažādu veidu atbalstu, bet tas nenotiek tā vienreizēji, ka viņš atnāk, tad viņš ir pie mums, pusgadu, gadu. Daži jaunieši pie mums ir kopā ar mums jau visus pat 15 gadus ir arī tādi jaunieši. Un kas ir brīnišķīgi? Tas, ka šie jaunieši, kuri savulaik ir saņēmuši palīdzību no mums, dažādos jau mūsu pieminētajās aktivitātēs, viņi atgriež pie mums kā brīvprātīgie. Un tas, manuprāt, ir viens no tādiem instrumentiem, ko var izmantot, lai rādītu arī, lai mācītam jaunietim tādu empātiju, lai viņš kļūtu labdabīgāks, lai viņš spētu pats savā dzīvē arī kādam citam sniegt atbalstu, ne tikai saņemt. Un viņi kā brīvprātīgie jaunieši strādā. Ikdienā mēs arī strādājam ar bērniņiem, kuriem ir dažādas funkcionāli traucējumi, un viņi kā brīvprātīgie, piemēram, palīdz mums vasaras nometnēs. Viņi ar tiem bērniem skrien un bumbu spēlē. Viņi ir kā tādi asistenti, kā auklītes, kā draugi, palīdzot, piemēram, radošajās darbnīcās un tam līdzīgi. Respektīvi, viņi ne tikai ņem, saņem, bet arī dod mums atpakaļ, un tas, manuprāt, ir ļoti, ļoti brīnišķīgi. Brīnišķīgi ir tas, ko tu dari. Paldies, Ilze, par palīdzēsim LV. Paldies. 14 gadiem, un ir prieks, ka 10. dod 5 gadā mēs varēsim kopā ar visu pārējo sabiedrību arī pateikt paldies un palīdzēt turpināt darbu. Tie ir materiāli, jā. Cik nu mums izdosies savākt, to rādīs laiks. Pagaidām nav slikti, 137 657 eiro, patīk man tas, kas rakstīts uz čeka. Tas ir ļoti, ļoti labi, bet ko es vēl vēlos, uz ko vērst uzmanību, viens ir finansiālais atbalsts, bet ik viens no mums var arī jaunietim palīdzēt bez šīta finansiāla atbalsta. Tu var būt mentors vai atbalstīt kaut kā savādāk. Viņa mentors vai draugs vai uzklausīt vai nākt kādā brīvprātīgo pulkā un tādējā atbalstīt un palīdzēt arī jaunietim.
Paldies par sarunu. Ilze Skuja palīdzēs MLV Stikla studijā. Priecīgs Ziemassvētku. Ziedo ar dziesmu. Tavi 5 eiro riskam pakļautam jaunietim būs solis pretī drošākai nākotnei.